Tā, sveiki visiem! Šodien tad paturpināsim tēmu par izplūdes sistēmu, moderno dīzeļu. Runa būs par tieši Eiro 5 un Eiro 6 dīzeļu dzinējiem, jo tieši šajos, teiksim tā, modernajos dīzeļu dzinējos var atrast visus šos te sensors, par ko es tagad runāšu. Protams, ka vecākiem dīzeļiem šie te sensori nav, Eiro 3, Eiro 2. Bet, principā jā, jo jaunāks dīzeļa dzinējs, jo vairāk sensori atrodas jūsu izplūdes sistēmā. Tātad šodienas tēma tieši runāsim par sensoriem. Sensori. Es ceru, ka man tas galds baigi nekustās, varētu redzēt. Jā, sensori. Varbūt esat ievērojuši, kad, ja paliec zem mašīnas apakšā, tur pilns ar tiem sensoriem un nav iespējams saprast, ko katrs tur sensors dara un kuru katrs vispār atrodas. Jā, tur diagnostikā kompīts lamājās pa kaut kādu sensoru, ka viņš tur nestrādā. Tur modernos dīzeļos tur pat 11 tie sensori var būt. Jā, starp citu, ja jūs šo te video skatāties un nesaprotat, par ko es runāju, tad iesaku jums noskatīties manu iepriekšējo video. Links būs kaut kur augšpusē, šeit. Jā, tā kā noskatieties šo te video, un tad jums būs sapratne par to, ko katrs šie te DOTS, DPF, SCR un ASC nozīmē. Jā. Šodien vairāk tieši par to, kā diagnosticēt problēmas dīzeļu, moderno dīzeļu vairāk sistēmā. Nu, tad sāksim. Tātad pirmais, kaut kur pierakstīsim tā, pirmais, kas mums nāk izplūdē, ir temperatūras devēji. Temperatūras devēji. Kā mums vajadzīgs temperatūras devēji un kur viņi atrodas tā. Tātad pirmais temperatūras devējs atrodas tieši motora izejā, izplūdē. Tā, nāk šeit. Šeit iekšā viņš nāk, viņi kā zīmolieši izskatās. Apzīmēs viņu kā temperatūru 1. Tad otrais ir aiz mūsu DOTS filtra, kas latviešu valodā nozīmē katalizators. Šeit mums parasti ir temperatūras otrs devējs. Un vēl viens trešais devējs, es teiktu, parasti, ja, ir arī kaut kāds varbūt advancētāks sistēmas, bet parasti ir izplūdes sistēmā 3 temperatūras devēji. Šeit te starp DPF filtru un SCR filtru. Trešais temperatūras devējs. Visi viņi saiet kopā uz dzinēja vadības bloku, kas mums ir ECU. Visu monitorē dzinējas vadības bloks. Tā, priekš kā mums vajadzīgi vispār šie temperatūras devēji? Kā mēs zinām, varbūt arī kā mēs nezinām, ja šīs te DOTS filtrs, kas mums latviešu valodā saucās par katalizatoru, tad, kad viņš strādā, temperatūra aiz katalizatora vienmēr būs lielāka nekā temperatūra pirms katalizatora. Tātad T1 vienmēr būs mazāks par T2. Līdz ar to dzinēja vadības bloks principā saprot, ka jūsu katalizators strādā, kad viss temperatūra ir uzsilusi. Nu, par piemēru pieņemsim, ja šeit ieeja ir 300 grādi Celsijā, tad, nu, es nezinu precīzi, bet, nu, pieņemsim kā par piemēru, tad izejā, ja motors ir uzsilis un katalizators strādā, ir 600 grādi Celsijas. Tas tikai kā piemērs, jā, neņemiet to kā par standartu, jo es godīgi neesmu skatījies, cik tur tas temperatūras, bet princips ir tāds, kad izejā
katalizatoram temperatūra vienmēr lielāka, ja viņš strādā. Tātad, jā, šie te pirmie 2 sensori mums ir vajadzīgi, lai dzinēja vadības bloku saprastu, ka jūsu katalizators strādā un viss ir kārtībā. Līdz ko temperatūras paliek vienādas, dabūsiet kļūdu uz paneli par to, ka jūsu katalizators nestrādā. Un, jā, būs jātērē daudz naudiņas, jo šis te katalizators ir diezgan padārgs. Tad, kam vajadzīgs trešais temperatūras devējs? Trešais temperatūras devējs ir vajadzīgs priekš AdBlue sistēmas. Ja, AdBlue vadības bloks. Vadības bloks. Citreiz šis te informācija aiziet uz dzinēja vadības bloku, un tad viņa caur CAN būs sazinās ar AdBlue vadības bloku. Ir arī iespējas, ka šis te temperatūras informācija nonāk pat taisni no AdBlue vadības blokā. Līdz ar to mums šeit ir tāda sprausla, kas mums dozē iekšā AdBlue šķidrumu. Ja, AdBlue šķidrums parasti ir 2 pievadi, pievads atplūda, un šis te sprausla dozē iekšā AdBlue šķidrumu SCR filtrā. Kāpēc viņa nedozē sākumā? Tāpēc, kad šis te ir vajadzīgs temperatūras devējs, lai saprastu, kurā brīdī dozēt AdBlue, jo līdz ko, teiksim tā, ja nav pietiekoši karsta, šī te uzplūda AdBlue dozēšana nenotiek. Tā kā šīs te trešais sensors monitorē to, kurā brīdī ir iespējama AdBlue dozēšana šajā te SCR filtrā. Selective Catalytic Reduction angliski, ja. Tas mums samazina NOx rādījumus. Tā, tas ir par temperatūras devējiem. Tā. Nākamais, kas mums nāk, cerams, man te vietas pietiks. Nākamais, kas mums nāk, ir tāds sensors starp DPF filtru. Viņš saucās kā nu viņš bija saucās angliski. Labi, nav svarīgi, kā viņš saucās, svarīgi, ko viņš dara. Tad tā, šis te sensors, ja te ir 2 izvadi, viens pirms DPF, otrs izvads ir pēc DPF. Un ko viņš dara? Viņš rēķina spiedienu starpību starp ieplūstošo galu un izplūstošo galu. Tā visa informācija, protams, kā aiziet uz dzinēja vadības bloku. Man liekas, viņš saucās Differential Pressure Sensor. DPS, jā, es pareizi atceros. Jā, tad šis te sensors, kā viņš domāts ir? Viņš ir domāts tam, lai pateiktu, kurā brīdī jums ir vajadzīga reģenerācija jūsu kvēpa filtram. Attiecīgi, ja spiediens, šis te sensors, ja mēra spiedienu, tad attiecīgi, ja jums spiediens P1 vienmēr būs mazāks par spiedienu, ko es muldu. Šis te sensors P1 vienmēr būs lielāks par spiedienu P2, jo, DPF var arī uztvert kā, teiksim tā, korķi, ja, kurš samazina caurplūdes, izplūš gāzes caurplūdi, un tad šis te sensors attiecīgi vēro. Jo paliek lielāks spiediens P1, jo vairāk reizes jūsu kvēpa filtrs, un attiecīgi kaut kādā brīdī tad ieslēdzās reģenerācija, jo viņš pēc šī te sensora saprot, ka jūsu DPF filtrs ir pilns un nepieciešama reģenerācija. Vienkārši, jā, varbūt cerams, ka saprotat, ka tiek mērīts spiediens starp ieejošo un izējošo galu. Un tad attiecīgi šī informācija nonāk uz jūsu ECU vadības bloku,
un tālāk dzinēja vadības bloks uzsāk reģenerācijas procesu. Par šo reģenerācijas procesu arī varbūt parunāsim kādā citā video, bet tā arī diezgan sarežģīta lieta ir, kurā brīdī un kā viņš sāk šo reģenerācijas procesu, bet galvenais, pēc kā viņš vadās, ir pēc šī te spiediena sensora starp kvēpu filtru. Tā, tas būtu par DPF spiediena sensoru. Jā, tad tālāk nāk, kas mums jau ir tādiem, teiksim tā, tikai Euro 6 dzinējiem, tad mums nāk sensors aiz DPF filtra, kurš arī iet uz dzinēja vadības bloku. Viņu sauc par PPM sensoru. Ja, šo te viņš nāk aiz kvēpu filtra. Tad, ko šis te PPM sensors particle, kā nu bija viņš angliski? Particle meter sensors, laikam samaldējās, laikam particle meter sensor vai kaut kā tā bija. Nu, labi. Particle meter sensor. Tad šis te sensors, viņš skatās, cik lielā daudzumā izkļūst cauri jūsu filtram kvēpu daļiņas. Tad attiecīgi var būt tāda situācija, kad jūsu DPF filtrs ir bojāts, viņā ir plaisa, vēl kaut kas ar viņu noticis, viņš nepilda savas funkcijas, un jūsu kvēpu filtram noteiktā brīdī iziet cauri pārāk liels kvēpu daļiņu skaits. Šis te sensors šo te daļiņu skaitu uztver, attiecīgi ziņo jūsu vadības blokam, kad kvēpu filtrs nestrādā, iedegās check engine, samazinās dzinēja veiktspēja un viss ir slikti. Parasti tas novada pie tā, ka vai nu mēs programmējam ārā šo DPF filtru latviešu, jā, standarta remonts. Pareizais remonts būtu viņu mainīt vai mazgāt, bet tas realitātē notiek ļoti mazos gadījumos. Jā, tā ka šis te sensors mēra daļiņu skaitu, kas iziet cauri jūsu kvēpu filtram. Līdz ko tas pārsniedz kaut kādas noteiktas normas, iedegās check engine un vadības bloks ziņo par to, ka jūsu kvēpu filtrs nestrādā. Tā, tad tālāk. Šeit te starp DPF un Selective Catalytic Reduction filtru atrodas divi sensori. Nē, viens sensors. Šeit atrodas viens un šeit atrodas otrs sensors. Un šos te sensorus sauc par NOx sensoriem. Tad šis būs NOx 2 sensors un šis te, kas te ir, es izvadīšu viņu ārā, NOx 1 sensors. Tad, ko šie te sensori dara? Viņi mēro, cik liela ir NOx daļiņu skaits jūsu izplūdē. Un otrs, kāpēc šis te sensors vēro, cik labi strādā jūsu SCR filtrs, kas samazina NOx daļiņas jūsu izplūdē. Tātad, attiecīgi, kad ir sasniegta noteikta temperatūra, ko vadības bloks redz pēc šī temperatūras sensora, notiek AdBlue iespridzināšana šajā filtrā, un tad vadības bloks skatās ieejošo NOx daļiņu skaitu attiecībā pret izējo NOx daļiņu skaitu. Attiecīgi, ja viss notiek kā paredzēts, NOx 1 vienmēr būs mazāks, vai es atvainojos, ne mazāks, bet lielāks par NOx 2. Ja, noteiktās normās, katram dzinējam tas ir savs noteikts normas, tā kā, ja šis te filtrs attiecīgi strādā viss pareizi, NOx 2 vienmēr būs mazāks. Un līdz ko arī, ja rodās kādas problēmas, vadības bloks saprot, ka nenotiek NOx daļiņu skaita neutralizācija, iedegās check engine, atkal samazināt
veiktspēja dzinējam, un jums vadības bloku signalizē par to, ka NOx 2 ir pārāk liels augsta vērtība. Tas attiecīgi uzreiz norāda problēmu vai nu ar AdBlue sprauslu un pašu sistēmu, vai ir otrs variants problēmas ar SCR filtru. Manā pieredzē ir bieži gadījies tā, kad šajā te izplūdē AdBlue kristalizējās, un tas dramatiski samazināja SCR filtrā veiktspēju, līdz ar to iedegās check engine. Jums nepieciešams vērt vaļā filtru, tīrīt viņu, ja tas, protams, ir iespējams. Vieglajiem tas varbūt nav tik bieži iespējams, smagajiem ir arī iespējams atvērt vaļā šo te filtru un viņu iztīrīt. Tā kā tā, tas ir par NOx sensoriem. Un visbeidzot, šo te sensoru gan es neesmu redzējis dabā bieži, bet pastāv arī tāds variants, ka AdBlue vadības bloks saņem informāciju par, viņš saucās ASC sensors, jā. ASC tas nozīmē Ammonia Slip Catalytic sensors, viņš mēra to, cik lielā mērā ir palicis amoniaks jūsu jau pašā izplūdes galā. Tad attiecīgi šis te sensors signalizē par to AdBlue vadības blokam, kā varbūt nepieciešams samazināt nedaudz iesmidzinātā AdBlue apjoma. Viņš to izdara, samazina. Ja gadījumā pieauga NOx 2 skaits, tad attiecīgi jums izmetās kļūda par to, ka nestrādā jūsu Ammonia Slip Catalytic savācējs. Šis te, filtrs ir domāts tikai tam, lai viņš savāktu amoniaka paliekas, kas rodās izejot cauri SCR filtram. Tālūk, tas par sensoriem ir laikam arī viss, ja es pareizi atceros. Protams, mūsdienās iespējams arī vēl visādi jauni sensori, ja tā automobīļu nozare attīstās ļoti ātri un iespējams ir jau kaut kādi moderni un super advancēti sensori, kas mēra visu šo te procesu, kas notiek jūsu izplūdē, bet principā šie te ir standarta sensori, kas atrodas Euro 5, Euro 6 dzinēju izplūdes sistēmā. Principā, ja jūs viņu saprotat, kā viņi katru domāt, nav nemaz tik slikti viņu sistēmu diagnosticēt un satēsīt. Bet, par vieglu viņu nevarētu nosaukt šo te sistēmu. Tā kā tā, ceru, ka jums kaut kas noderēja no šī te video. Ja es kaut ko pateicu ne tā, rakstiet komentāros. Un, tad paldies par šo noskatīšanos. Tā. Vēl vienu lietu gribēju piemetināt. Kāpēc visi sūdzās par to, ka šie te filtri ir superdārgi? Problēma, redziet, ir tajā, ka ražotājs mēdz šos te filtrus apvienot vienā bundulī, lai samazinātu ražošanas izmaksas. Nebūtu tā, teiksim tā, katram atsevišķi šim te filtram jātaisa savus bundulus ar saviem izvadiem. Viņi, ko ražotāji dara, viņi mēdz šos te filtrus apvienot. Parasti viņi apvieno šo te katalizatoru ar kvēpu filtru, un SCR filtrs parasti apvienojās ar ASC filtru. Bet ir gadījumi, kad visus šos te filtrus apvieno vienā lielā filtrā, un attiecīgi, ja jūsu izplūdes sistēmā nosprākst, pieņemsim, SCR filtrs, tad jūs esat dimbā. Jo jūs maksāsiet pērkot jaunu filtru attiecīgi par visiem šiem te filtriem. Par katalizatoru, par kāpu filtru, par SCR filtru un par amoniaka savācēju filtru. Diemžēl tā ir, īpaši, teiksim tā, mazākiem dīzeļu dzinējiem. Šis te ir izplatīti, ka visus šos te filtrus apvieno vienā korpusā, kā arī smagajiem lielākoties visus šos filtrus apvieno vienā korpusā. Izņēmums ir tas, ka smagajiem jūs atsevišķi varat samainīt kvēpu filtru. Viņš izņemās ārā no filtra
un jums ir iespēja viņu samainīt. Vieglajās automobiļos šādas te iespējas, cik man pieredze rāda, nav ļoti bieži iespējama šāda te opcija samainīt filtrus. Tā kā jā, līdz ko kaut kas notiek ne tā, jūs esat trāpījis uz lielu naudas apjomu. Tā, diemžēl, ir, un to, diemžēl, jā, nevar izmainīt. Paldies mūsu inženieram, kas šādi te ir izstrādājušās automobīļus, bet, nu jā, tāda ir, diemžēl, realitāte. Un realitāte, jā, turpmākajā laikā Latvijā arī izskatās tāda visiem šiem te cilvēkiem, kas nahranizē šo te filtru, DPF, jā, nahranizē viņu. Realitāte rāda to, ka pēc pāris gadiem viņi būs spiesti šo te filtru likt apakaļ, jo CSDD nācis klajā ar kaut kādu veidu, kā, teiksim tā, monitorēt šīs te mašīnas, kurām ir izgriezts kvēpfiltrs un kurām nav. Jā, tā kā, ja jums ir problēmas ar šiem te filtriem, varbūt īpaši modernajām mašīnām, varbūt iesaku padomāt pirms jūs viņu nahranizējat. Labi, paldies par uzmanību.